Izskaloti dārzi, nodrupinātas māju sienas ar netīrumiem un dubļiem pilnas akas. Tāda realitāte paveras saimniecībās, kas pārdzīvojušas plūdus pēc Kahaukas dambja uzspridzināšanas. Sapostītā atjaunošana būs ilga un dārga, taču lauksaimnieki negrasās padoties. Mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Maksims Peņko bija Afana Sivkas ciematā netālu no Hersonas. Afanā Sivka – šķietama lauka un miera idille, bet nebūt ne tā. Dažu desmitu kilometru attālumā ir Hersona un fronte. Un vēl pirms dažām dienām te viss bija ūdeņu pārņemts. Te, kur tagad ir šī laiva, bija ūdens. Un lai nokļūtu ciematā, tas bija vienīgais transporta līdzeklis, tādēļ, ka pilnīgi viss bija aplūdis un ciems patiesībā bija uz salas. Jurijs ir viens no ciema iedzīvotājiem, kurš kopā ar mājdzīvniekiem bija spiests pārcelties uz augstāku vietu un pārlaist plūdus prom no mājām, bet atgriezies atrada postažu. Jurijs ved mūs rādīt sapostīto pagalmu – drēbes, mantas, mēbeles, cik vien var iznesis laukā žāvēt. Karstajā saulē tās ir izkaltušas, bet būtībā vairs nav lietojamas. Sienas lūst, kā agrāk vectēvi cēla no ķiedeļiem un māliem. Te vismaz labi ir ar akmeņiem, māls tikai apdarē. Tur no cementa, līdz ar to mazliet stingrāk turas, kaut arī ir sienas ieplēsājušas. Mēbeļu, var sacīt, man vairs nav. Turklāt viss nelabi ož, viss ir aizgājis, leduskaps, bērnu gādāji, viss aizgājis. Arī puse Jurija sakņu un ābeļu dārza aiz mājas joprojām ir ūdenī. Krastā sadzītas niedres un tajās guļ beigtas zivis. Turpat arī aka, kas nu jau vairs nav lietojama. Ne dzeršanai, ne saimniecībai. Ūdens tajā augstu, bet netīrs. Nebija jau ideāli arī iepriekš, bet dzīvojām. Tagad viss atjaunošanai vajag ojojoj cik. Ja nebūtu man govju, nezinu, kā izvilktos. Brīvprātīgie ir tie, kas palīdz. Palīdz un palīdz. Ja ne viņa, tad es jums teikšu, mēs te neizdzīvotu. Ciema lejas malā nami pavisam tukši. Cilvēki tos uz laiku atstājuši. Mājas pa daļai ūdens sagrautas. Tā spēks ir bijis milzīgs. Tas ir Hersonas pilsētas virziens, un no turienes arī bija lielākie plūdi. Un ūdens līmenis šeit bija ļoti augsti. Viss bija apklāts, un tas bija līdz mājas jumtam. Savas mājas uz laiku spiesta pamest arī Svetlana. Viņa ar vīru tagad dzīvo angārā, kalnā viņpus ciemam, savu 18 govju dēļ. Vakarā, kad sāka celties ūdens, droši paliek nedroši paņēmuši mantas un pārbraukuši otrā pusē pļavai, kas ir augstākā punktā un kur gotiņām ir ganības. Nolēmuši pārlaist nakti pļavā, bet no rīta pamostoties sapratuši, ka ir plūdu ķīlnieki un ūdens pa nakti ir nogriezis mājlopu un pašu ceļu uz mājām. Tā baza, čijāta, točno mēs nezdājam. Šī ir kādam piederoša bāze, mēs tā īsti nemaz nezinām, kam. Mums nācās te apmesties, tā kā mūs apludināja govju dēļ esam te. Esam te gandrīz nedēļa. It kā paši jau varētu atgriezties mājās, bet govus joprojām nevar pārvest, jo uz viņu ceļa, kas ir taisnāks, arvien ir ūdens. Nakšņojam tur lūk, traktori piekabēt, tur mūsu lietas, ēdienas un, kā teikt, visas sērtības. Naktis ir siltas, saimnieki saka, tikai odi kož. Un cik ilgi vēl šāda dzīve būs, viņi pateikt nevar. Bet kamēr no govju ceļa ūdens nekritīsies, mēģinās vēl būt tepat, jo pa apkārtceļiem dzīt ganāpulku nav iespējams, stress pašiem un kur nu vēl lopiem. Uz brīdi nojam lejā, un Svetlana izrāda viņu aplūdušo māju. Viņa stāsta, kā no pļavas otra krasta skatījušies, kā ūdens ceļas arvien augstāk un augstāk. Viss ir aiznests. Pusotra tūkstoša siena ķīpu iznīcināts, pusa angārs bija pilns ar sienu, viss pazudis. Ar tādām grūtībām visu veidojām, pirkām, paši vācām. Lauki mums visi vienās mīnās, uz tiem iet nedrīkst. Arī pa malām sienu nesavāks, jo visur viss mīnēts. Visur stāv uzrakstīt. Tikas brīdina nestaigāt. Govis arī var ganīt tikai tur, kur ir daudz maz droši. Kad bijām okupācijā, atlidoja raķete un septiņas manas govis nogalināja. Vīrs teica, ka mēs drīz varēsim visu gluži vienkārši taisīt ciet. Mums tur ir angārs, kur bija graudi lopu barībai, tie jau sākuši dīkt. Viss pa galam, ko govīm dosim, es patiešām nezinu. Tāpat kā citiem ciem iedzīvotājiem, arī Svetlanai aka ir pa galam. Izmanto tikai to ūdeni, ko pieved brīvprātīgie.
Te mums apakšā ir sistēma, bet pati aka ir šeit. Viss bija uzgāzies virsū, šodien atbrīvojām. Bet tur viss ir pilns, netīrs atkritumi briesmīgi. Šodien ieslēdzām šļūteni, laidīsim laukā, kaut kā tīrīsim. Šis ūdens mums bija gan saimniecībai, gan mājai, visai sistēmai. Tagad pumpēsim laukā un skatīsimies. Galvenais, ka sūknis ir vesels. Pamazām atgriežamies augstienē pie govīm. Tuvojas vakars, un Svetlana un Vasilijas savas raibaļas sadzen angāra sētā. Davai, pašlī! Resta gorkā! Davai! Uz pagaidu mājām nāk mazulīte – Jāna, Mareska, Zorka. Draudzīgas nevairās no svešiniekiem. Saimniecība un govis, saka Svetlana, mums ir visa dzīve. Viņa dēļ arī rokas nenolaižam. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Afanasjevkas, Ukrainā.